Man gribētu to sasniegt trīs mērķus. Pirmais mērķis, lai katrs kursa dalībnieks vismaz trīs reizes kursa laikā atrastu savu wow faktoru. Tātad uzzināt kaut kādu tādu lietu vai informāciju, par ko pirms tam nezināja, un kuru varētu izmantot savā praksē tālāk. Otrakārt, būtu forši, ja katram kursa dalībniekam būtu vismaz pāris praktiskās lietas, kuras viņi pēc tam varētu paņemt līdzi un nākošajā darba dienā vai nedēļā jau sākt izmantot un ievērst savā darbā. Visbeidzot, trešais ir tāds lielāks mēķis – dot pārliecību kursa dalībniekiem par to, ka es zinu, kā man strādāt tālāk, lai uzlabotu savu biznesu un uzlabotu klientu attiecības. Atnāciet, būs interesanti!